Re, viss ēters ir te! Tikpat kā ar gaismiņas augšupceļu, ja, uzreiz pēc saulgriežiem. Tas būs parī 22. Decembrī. Pie klausītājiem dosies dziedātāja un pianiste Katrīna Gupalo. Viņa izveidojusi jaunu kontprogrammu Zvaigznes pieskāriens. Ar dziesmām, kas ir aranžētas viņas balsī un klavierēm. Jauna ar šo koncertu programmu Katrīna dosies koncertūrē pa dažādām Latvijas vietām. Kopumā iecerēti 6 koncerti. Un šajā rītā viņa, protams, ir iegriezusies rīta panorāmas studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Prieks redzēt. Bet mēs, ja runājam par Ziemassvētkiem, par to koncertu ar pēc brītiņa, bet jāsāk mums ar vienu koncertu, no kuru tu gandrīz vai teikt nāc. Jā, pat taisno no Splendid Palace, no kinoteātra, kur bija tāds trīskāršais notikums. No sākuma bija Edītas Piafas dzimšanas diena, 19. decembris. Un mēs atjaunojām mūsu mīļo izrādi 100 gadi ar Piafu, kuru mēs pirms 5 gadiem ar Andreju tajā pašā Splendidā vienīgo reizi parādījām. Tagad bija otrā vienīgā reize. Protams, bija arī Andreja Sokina dzimšanas diena, un viņš veltīja klausītājiem īpašu programmu. Un vakara noslēgumā bija īsa filmas prezentācija. Un tas ir tāds pirmais mūsu lielais kopdarbs ar režisoru Jekaterinu Lanskuju, un īsa filmas nosaukums ir Nāriņas sapnis. Un tas arī ļoti lielā mērā saistīts ar Edītu Piafu, jo tam pamatā ir skaistā, saldā, romantiskā dziesmeļa Vien Rose, kuru laikam visi noteikti zina. Vismaz tad, kad sāk skanēt, tad visi zina, kas tas ir. Bet mēs viņu, protams, nevarējām neizlaist ar sevi un nevarējām padarīt par savu un pievienot kādu ļoti lielu pārsteigumu dziesmā tur pa vidu. Dziesma, vai teikt, filma, jā, no šodienas arī būs apmetē. Filma dziesma, jā. Filma dziesma, labs vārds, filma. Tev iznāk tā, ka jauna šķautne gandrīz muzikāla un vēl kinoaktrice un vēl mūziķi, nu, tā viss tā kā kopā. Jā, un tas tā ļoti dabiski izveidojās tieši tāpēc, ka pati mūzika ir tik tāda tēlaina un daudzveidīga. Es domāju, ka tas ir ļoti patīkams materiāls kino cilvēkiem, kaut ko ar to darīt. Pirmo reizi redzēja vakar arī? Pirmo izrādēja vai ne? Vai bija pirmo reizi uz milzīgā ekrāna. Kā izskatījās? Nu, krūta! Vienkārši un īsi saprotam, jā. Jā, protams, jāparunā arī par šo te jauno programmu Zvaigznes pieskāriens. Koncertūra, kuru iedvesmo milstību pret ziemu. Tā mēs varam lasīt. Kas ir tie priekšnoteikumi, lai būtu tā ziemas sajūta? Vai tas baltais sniedziņš, vai tas augstums vajadzīgs, vai kaut kas cits vajadzīgs? Laikam viss tas, kas būs atpakaļ, augstums ar sniedziņš ir vajadzīgs. Sniedziņš ir vajadzīgs, bet sniedziņu nevar, bet mums jau bija. Es ceru, ka būs vēl, bet tā ar mēru, bet nu tā, lai tā estētiski, bet lai kā es paliek normā. Un nu jā, nu galvenais, lai ir tas, nezinu, tā siltā sajūta pašam, lai ir forša kompānija, lai ir mīļi cilvēki apkārt un pats galvenais, lai ir ļoti laba mūzika. Un te, nu, es centos kaut kā šim jautājumam pievērsties un palīdzēt, tāpēc izveidoju jaunu koncertprogrammu, kur būs ne tikai Ziemassvētku dziesmas dažādās valodās, arī franciski, piemēram, bet dziesmas par sapņiem, par fantāzijām, par kosmosu, par visu, par ko varbūt gribās padomāt tad, kad ir vairāk laika un tāds mierīgāk sajūta. Un tā tāpēc daudzveidība milzīga, tur tā popkultūra no agrākiem gadiem, bet tās pašas dziesmas, tev mīļas dziesmas un tā tālāk. Vai skatītājiem arī varētu tā uztver būt līdzīgi, tā kā tev, tā kā tas organiski viss vienā koncertā nolasās? Es ceru, jo, nu, es būšu viena ar savām klavierēm, un tad jau tas viss saliksies kopā. Tā kā ļoti gaidu. Pirmais koncerts jau parīt Bauskas pilī, pēc tām dodos uz Sēju. Tas ir Saulkrastu pusē 25. decembrī, tālāk 29. decembrī ļoti gaidu koncertu Liepājā. Parasti tur Andrejs spēlē, es braucu līdzi klausīties, tagad man laidīs ir skatavs. Un viss turpināsies arī janvārī un februārī, jo tur būs koncerti gan Valmierā. Nu, iet cerīt, tad diezgan pamatīgi. Jā, tur īkšķi, lai tur viss arī rits, tā kā iecerēt. Bet šorīt mēs arī kādu ieskaņu no koncerta. Jā, būs maziņš ar to franču pieskārienu, jo es vēl esmu vakardienas sajūtās, nevaru iziet no franču burvīgās pasaules. Tā kā klusa nakts, svēta nakts, tā kā laikam Latvijā reti to dzird. Lūdzu.
Paldies, paldies, Katrīna Gopalo un jaunā koncerta programma Zvaigznes pieskāriens. Jau tā tad ar 22. decembri un tad vesela koncerta sērija līdz pat februārim iecerēta. Tur mīkšķi izdodas. Paldies Katrīnai par šeit iespēlēto ziemas sajūtu.